Re! Viss ēters ir te! Ogres teātrī sestdienas vakarā valdīja īpaši pacilāts noskaņojums. Harī Gūbi Lūgas Olivers pirmizrāde Jāņa Kajaka režijā pulcēja pilnu zāli apmeklētāju. Kā atzīst režisors, skatītāji bija sailgojušies tieši pēc latviešu dramaturģijas piedzīvojuma. Pašā pamatā jā, tas stāsts ir skaists un nopietns, un man liekas, ka, kas mums ir ļoti aktuāli, ka tas ir par to neiedrošināšanos lielā mērā savā dzīvē kaut ko mainīt, kaut ko meklēt jaunu, kaut ko laust. Lūgas pamatā ir pagājušā gadsimta 80. gados tapis stāsts par kādas Latvijas provinces pilsētiņas grāmatu pārdevēju. Neskatoties uz nelaimīgas mīlestības pieredzi, jaunā sieviete ieliek precības sludinājumu, uz kuru atsaucas kāds Olivers. Arī viņu attiecības neveidojas veiksmīgi. Olivera personībā savīs blēža donžuāna un arī nelaimīga cilvēka īpašības. Bijušās padomjas sievietes, diemžēl, ļauj pārāk daudz. To mēs atzīsim. Arī Inesē jau tas laikam tāds ir sēž iekšā, ka ja šis vilciens aizies, vai nākošais nāks. Kā jau romantiski sapņaini būtne, kas augus grāmatu pasaulē, viņa tic, ka tomēr labais ir cilvēkos lielākā mērā nekā sliktais. Tā ir kaut kāda iekšēja neticība sev par to, ka patiesībā viņš tas cilvēks izliekās par to, kas viņš patiesībā ir. Patiesībā es tāds esmu, bet es sev neticu. Tikai nebildiniet mani! Ļoti, ļoti patik, patik aktieri, patik atmosfēra, patik tas, ka vairs nav maskas. Tiešām, vispār malaču ogrēnieši. Ļoti, ļoti patīk manas pilsētas teātra telpa, un patīk manas pilsētas aktieri. Un paldies Jānim Kajakam. Pēdējo 5 gadu laikā, nu, var teikt, viena no labākajām, ko esmu redzējis. Es esmu tāds teātra mīls, bet šitā izrāda tiešām ļoti patika. Stāstā par nepiepildītām aukām pēc mīlestības ieklausījās arī Līga Gaigala un Normunds Čirksta, Latvijas televīzija.